Re, viss ēters ir te! Lielajā ģildē Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs mēģina somu klasiķa Žana Sibeliusa 6. Simfoniju. Tā izskanēs tiešraides koncertā simfoniskais hits ar Goran Gora, Sibeliusa 6. Un Dārziņa melanholiskais valses. Latvijas mūzikas vēsturē Sibeliusu bieži min līdzās Dārziņa vārdam, analizējot gan līdzīgo, gan atšķirīgo viņu daļradēs. Viņi bija visnotaļ eiropeiska stila komponisti, tāpat kā krieva autori, piemēram Čaikovskis. Abu šo komponistu darbi iemieso laikmetu. Sibeliusam gan bija ilgāka karjera, tāpēc viņš varēja attīstīt savu stilu, kas Dārziņam, diemžēl, nebija iespējams. Bez melanholiskā valša un Sibeliusa 6. Simfonijas tiešraides programmā rīt izskanēs arī Sibeliusa poēma Tuonelas gulbis. Tieši šī skaņdarba kopēšana pārmeta Dārziņam, kā rezultātā viņš savu simfonisko darbu Vientuļā priede sadedzināja. Atskaņojot šo divu autoru skaņdarbus, pie Nacionālā simfoniskā orķestra diriģenta pulca stājas somu diriģents Tāvi Oramo. Viņam šī ir pirmā sadarbības pieredze ar mūsu orķestri. Savukārt Somijā viņš ir diriģējis vadošos valsts akadēmiskās mūzikas kolektīvus un tāpat ir pazīstams gan kā tenors, gan kā elektroniskās mūzikas komponists un izpildītājs. Vēsturiski daudz diriģenti reizē ir arī komponisti un mūziķi. Man ir svarīgi dzīvē saglabāt abas šīs perspektīvas. Diriģēšana ir brīnišķīga mana dzīves pamatnodarbe, bet ir ļoti labi pabūt arī citās lomās. Programmas muzikālo daļu pavadīs mūziķa Goran Gora stāstījums par Dārziņu un Sibeliusa daļradi. Koncerta bezmaksas tiešraide rītvakar būs skatāma simfoniskā orķestra interneta vietnē un YouTube kontā. Jānis Lācis, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.